Ugunskura smilšu maisi smagā tehnika un tūkstošiem cilvēku plecu pie pleca. Tā izskatījās vecerīga un Zaķusala pirms 23 gadiem barikāžu laikā. Neliela tā laika izjūta atblāzma bija jūtama arī šodien barikāžu dalībniekiem kopā ar vidusskolēniem rekonstruējot Latvijas valstī izšķirīgos notikumus. Un tāpat kā 91. Gadā pie ugunskuriem ar siltu teju rokās plecu pie pleca stāvēja gan latviešu, gan krievu jaunieši. Turpina Aneta Bērtole. Barikāžu laiks Latvijā sākās pēc notikumiem Lietuvā pēc uzbrukuma Viļņas televīzijas tornim. Tur toreiz tika nogalināti 14 cilvēki, vairāk simti ievainoti. Un tomēr, zinot šos notikumus, zinot, kāds ir risks, barikāžu dalībnieki nebaidījās pulcēties šeit, Zaķusalā, un sargāt Latvijas televīziju. Daudzi tūkstoši visas Latvijas iedzīvotāji pulcējās arī Vecrīgā pie augstākās padomes un doma laukumā pie Latvijas radio ēkas. Tā barikāda, tai zirgiela, viņa radās šāda savilkta. Kas tik savilkta? Nu, skatieties, kas tik tur var būt. Tur ir gultas, tur ir krēsli, tur ir kas tur ir, tur un tā tālāk, un tā tālāk. Tuši sabirālis visiem mieste za ručku. Latvieši savācās kopā plecu pie pleca cēla barikādas pret OMON, kas gribēja ieņemt televīzijas torni un pārņemt kontroli, bet latvieši pateica, nē, šī ir mūsu zeme, nevienam neatdosim savu dzimteni. Niet. Naša miesta, nikamu nedadīm našu rodinu, ne padāca un neatdāca. Pietika spēka, lai noturētos, nepadotos un neatdot šo ēku, kā lietuvieši atdeva. Tur izdevās ieņemt televīziju, bet mūsu nē, jo mēs bijām stipri un draudzīgi. Jaunieši cenšoties rekonstruēt notikumus, kurus paši nekad nav piedzīvojuši, darbojas vienoti, tautības nešķirojot, tāpat kā 91. Gadā. Situāciju gan ievērojumi pasliktinājuši politiskie centieni sašķelt sabiedrību. Ja vecākā paudze mazliet analizē tos notikumus, vai viņi paši ir piedzīvojuši, un viņi jau arī tiešām reāli saprot, ka tas nebija tautība jautājums tik daudz, tad jaunākā paudze to visu novienkāršo, jo tas ir tālāks, svešāks, un ir ļoti viegli pateikt latvietis pret krievu, nevis iedziļināties niansēs kaut kādās. Dzeloņdrāšu žoks, smilšu maisu krāvumi, improvizēti autobusi un, protams, liesmojoši ugunskuri. Tāds šodien bija jauniešu veikums rekonstruēt barikāžu laika notikumus, bet tā laika sajūtas ir grūti iztēloties. Kā jums šķiet, vai bija baili cilvēkiem turēt? Noteikti. Es domāju, ka jā. Man arī būtu baili, jo pat tagad, ja kaut kas tāds nāk. Vai jums toreiz nebija baili par sevi? Ne. Bairis nebija. par kundzīt bija baili, ka tā pārdzīvo. Es par sevi nebaidījos, jo es biju izgājis Sibiriju 49. Gadā. Mēs tikām izsūtīti vilcienu, tā gan baidies. Gada no gada barikāžu atceras pasākumos pulcējas arvien mazāk cilvēku. Tomēr sanākušie ir pārliecināti, vajadzības gadījumā rīkotos tāpat kā viņa vecāki un vecvecāki. Bet vai ja būtu vajadzība arī tagad jaunieši varētu uz kaut ko tādu pašu vienoties kopā? Es domāju, tas mūsdienās būtu savādāk, bet es domāju, liela daļa tomēr iet un darīt. Vai jūs iet? Es ietu un ņemot vērāts ar sociālajiem medijiem, tā informācija izplatītos daudz ātrāk un tad iespējams arī būtu lielāka mobilitāte. Jūs puiši piedalītos? Tas ir ļoti grūts jautājums, negodīgi. Es par to domāju, es domāju, ka protams, jā. Jo tomēr ir pietiekami ilgi ir bijis tas padomju režīms un tad iespēja tā, ka tu dzīvos brīvā valstī tomēr ir svarīgāk. Es pilnīgi viņam piekrīt, jā. Četras zaudētas dzīvības un brīva Latvija. Tā noslēdzās nedēļa ilgās barikādes 91. Gada janvārī un arī visu šo nedēļu. Rīgā norisināsies barikāžu laika atceres pasākumi. Aneta Bērtule, Limans Milovs, Latvijas televīzija.